Kanādas Mākslinieku savienības veikaliņā Toronto starp skaistām sudraba rotām ir atrodama balta plāksnīte ar vārdu Elizabete Ludvigs. Elizabete ir latvieta no Rīgas, kura jau kādu laiku dzīvo un strādā Kanādā. Pavisam nesen pirmo reizi ar Elizabetes rotām varēja iepazīties arī Rīgā. Uz Mākslinieku savienības veikaliņu Toronto centrā Elizabete Ludviga jeb Beta ierodas ar milzīgu kasti. Vecos laikos tā kalpojusi par bērnu sēdeklīti auto, bet tagad tā ir pilna ar Betas darinātajām rotām. Tad, kad veikala vadītāji izvēlās savus rotas, tad man pāri paliek tikai šādas mazas adatiņas, kuras ir jānolasa no rāmja, jo tur jau ir nolasīti darbiņi, ko viņi ir izvēlējušies. Savu vietu Kanādas mākslinieku aprindās Beta izkarojas jau sen. Mākslinieku ģildes veikalā viņas rotas pārdod jau kopš skolas laikiem, un pavisam drīz Beta līdz ar 9 citiem māksliniekiem izstādē pārstāvēs Ontārio provinci. Lai gan rotu mākslu Beta apgūs Kanādā, gan rotās izmantotais sudrabs, gan mākslinieces rokraksts esot latvisks. Es arī lietoju tādas interesantas lietas kā Latvijas pludmales akmentiņus šur tur. Tos tu lasi Latvijā, ja? Jā, es ļoti bieži braucu tomēr uz Latviju vēl ar vienu. Beta ir dzimusi Latvijā. Uz Kanādu kopā ar vecākiem tieši dienu pirms Ziemassvētkiem viņa pārcēlās 14 gadu vecumā. Tagad Betas dzīve ir tur, taču liels notikums ir pirmā izstāde Rīgā, kur apskatām skaistākie darinājumi. Es viņas angliski saucu par signature series, jo tās ir tādas, ar kurām mēs esam pazīstami Amerikā arī un Kanādā, pa visu Kanādu šo kubu sēriju. Un arī to sēriju ar 3 stūriem, kā arī šo pašu sēriju ar tām pērlēm. Man ir arī sērijas tādas, kas man ir ļoti konkrēti iespaidotas no dažādām tautas dziesmām. Piemēram, man ir viena sērija, kas ir veidota pēc tautas dziesmas Caur sidraba virsgāju. Man ir kaut kas no tā latviskā, kas visam tā kā velkas cauri, tā kā tāds zīda pavadiens. Bet es nevaru pateikt, kāpēc man liekas, ka savirknēt kubus ķēdē ir arī kaut kādā līmenī iz manas latviskās kultūras. Betas rotas izstādē labi iedzīvojas starp etniskajām baltu rotām. Vēsture mākslinieca saista, taču viņa tai piešķir savu skatījumu un modernu formu, atšķirībā no lielākās daļas ārzemju latviešu rotkaļiem. Viņa pieturās pie tāda, pie tāda smaga latviešu stila, kur visā ir auseklīši ļoti daudz, visādas mēlītes, visādas zvaniņi. Un es domāju, tāpēc šejienes latviešu sabiedrība ir ļoti atbalstījusi mani, jo es paņemu to latvisko elementu, bet es viņu attīru un paņemu tikai vienu elementu. Man aizgāja kanādiešu sabiedrībā vesels lērums zemgales zīles no zīļu krellēm. Un tās zīļu krelles latviešiem ir vesela virkne krellēm, bet tā zīle pati par sevi šausmīgi skaista. Un es paņemu to zīli un es viņu ielieku modernā kontekstā kā vienu zīli, kā vienu pakariņu vai kā vienus garus auskarus ar kādu modernu foršu kāju vai kaut ko tādu. Un pēkšņi cilvēki ieraug to kā pavisam kaut ko jaunu un interesantu un foršu, bet tā ir tāpat vecā zīle. Latvijā Beta noteikti var sastapt pie jūras, kas pietrūkstot visvairāk, bet viņas darinātās rotas izstādē vēl var pagūt apskatīt līdz pat augusta beigām, kad tās kopā ar mākslinieci ceļos atpakaļ uz Kanādu.